Saglabājot vērtīgākās ogas rajona tradīcijas, arī šogad tiek organizēti pārnovadu grāmatu svētki, informē ogas centrālā bibliotēka. Piektdien 20. augustā jau pulkstenis 9:00 no rīta grāmatu mīļotāji tiek aicināti uz Īkšķili, kur skolas telpās norisināsies grāmatu komerc izstāde. Stundu vēlāk norisināsies svētku galvenais pasākums – publiskā diskusija ar politiķiem. Visu četru novadu iedzīvotāji ir laipni gaidīti ierasties 20. augustā pulksten 10:00 Īkšķilē, Īkšķils vidusskolas zālē, kur notiks, kā jau tradicionāli tas ir, publiskā diskusija. Un jāteic, ka tēma, es domāju, ka ir pilnīgi visas iedzīvotājas interesējoša. Tas ir 2012. Gada budžets, diskusija Krustugunīs. Un jāteic, pirmo reizi grāmatas svētkos piedalīsies ministru prezidents, tātad Valdis Dambrovskis. Savu dalību apstiprinājuši arī Andris Šķēle, Raimunds Vējūnis, Jevgēnija Zaiceva un arī pārstāvi no Nacionālās apvienības Visu Latvijai un Tautas brīvībai LNNK. Dienas gaitā bērni varēs iepazīties ar multfilmu tapšanas procesu un spēlēt dažādas spēles. Tikmēr jauniešiem tiks dot iespēju izzināt latviešu auglības tradīcijas pieloties rotaļās, kā arī tikties ar jaunajiem latviešu rakstniekiem. Iepazīšanās ar rakstniekiem paredzēt arī pieaugušajiem, šogad par veselīga dzīvesveida tematiku. Kā redzams, šajos 9 gados grāmatu svētki ir apauguši ar saturu. Tā svētku programmu komentē Maruta Jēkabsone. Ja sākumā pamatā bija, tā bija pamatā šī te publiskā diskusija, un vēl partiju, politisko partiju un citu sponsoru dāvinājumu bibliotekām, jo nevelti šis pasākums izveidojās kā lauku biblioteku atbalsta kustība. Ja? Un iniciatori ir Īkšķiliete, labi pazīstamā rakstniece Birute Eglīte. Tad pamazām šie te svētki ir tā saturā auguši, kā jau es te pirmīt minēju, tad tiek piedāvātas dažādas tikšanās, dažādas aktivitātes, dažādu interešu, dažādu vecumu apmeklētājiem. Grāmatu svētki ik gadu pulcējuši simtiem apmeklētāju. Ne tikai dažādi pasākumi un konkursi, bet arī iespēja iegādāties grāmatas par izdevēju cenām. Šogad svētkos piedalīsies Zvaigznā BC, Lauku avīze, Nordic, Tapals, Juma Vavots un citas izdevniecības. Svētku gaitā neiztrūks arī tradicionālā seno lībiešu spēka zupa un ekskursija, šoreiz iepazīstot literāro Īkšķili. Zanda Treško, Ogas televīzija.